Jau, ka jūs uzdrošinājāties atnākt, un šī jau mums būs kura nodarbība? Tā kā trešā tikšanās reize. Tā kā otrā nodarbība, bet trešā tikšanās reize, tā teikt. Jā, jo pirmā bija mums nultā nodarbība, ka mēs tikai atnācām un iepazināmies ar to, kas notiks, kā te vispār izskatās, un vai te vispār ir, nu, ir okei nākt, vai tomēr nav. Jā, un redzams, kā mūsu vienas pildās, tad mums bija pirmā lekcija par to, kas ir Jēzus, un šodien mums ir otrā lekcija. Jā. Mums šī tēma šodien ir diezgan tāda, par ko diezgan daudz ko domāt un daudz ko arī pieņemt un pārdomāt savu ticību, jo šodienas tēma ir, kāpēc Jēzus mīra. Tas nav tik vienkārši saprotams un pieņemams, varbūt. Tāpēc šodien, es domāju, mums būs ļoti interesants pēc mūsu dienā. Papildus tam mums būs lektors, kas ir... Kāpēc? Jēzus mīra. Jā, jūs dzirdējāt, lektors jau pateica savus pirmos ievadvārdus šodien. Mūsu lektors šodien ir Žozefs Mastēks. Jāzefs, ja mēs latviskojam. Misionārs no Beļģijas. Vai kāds šeit ir, kas runā franciski? Vai saprot franciski? Ir viens? Viena roka ir super. Tad nevajadzies tulkot. Pārējiem laikam mums vajadzies. Jā, Žozefs gan jau vairāk vai mazāk diezgan labi arī saprot un runā latviski, bet, protams, priekš lekcijas tas būtu par grūtu, un Žozefs runās franciski, un iestais Andris palīdzēs ar tulkošanu, lai mēs saprastu vispār, par ko ir runa. Jā. Šodien baznīcā bija liels notikums. Kā zin, kas šodien notika Vatikānā. Šodien Vatikānā tika beatificēti divi cilvēki, laulētais pāris. Svētās Terēzes, varbūt zin, kas ir Svētā Terēze, diezgan populāri, daudzās baznīcās ir viņas attēli vai figūras, un tie ir viņas vecāki. Un šeit ir arī tādas bildītes, kuras pēc tam jūs varēsiet paņemt, viņas ir uz klavierēm. Ar šiem svētajiem, un mēs varam pārdomāt to, ka ne tikai kādi tur mūki, kas tā dzīvo tādā navadzībā un atteikdamies no visa, bet arī ģimenes cilvēki var būt tiešām lieli svētie. Un šeit mums ir labs piemērs, kā ģimene, kā māte un tēvs arī ir pasludināti visai pasaulē, ka viņi ir svētie. Un vēl priesteris teica, ka šodien viņš mums ir sagatavojis dāvanas, draudzes dāvanas mums. Ja kādam nav, tad viņš dāvina mieram tuvu grāmatiņu. Mieram tuvu grāmatiņa ir tāda grāmata, kur iekšā ir katrai dienai svēto rakstu lasījumi. Piemēram, šeit 14. oktobrs, un tur ir attiecīgi, ko baznīcā kādi ir, kas ir no svētajiem rakstiem. Un arī kādas pārdomas, kā katru dienu ir kaut kāds Dieva vārds priekš mums, es tā personīgi arī lasu, un vienmēr ir tā, ka kaut kas ir tāds, kas uzrunā, man ir kaut kādi savi jautājumi, savas pārdomas, un es lasu tajā dienā, un ir kaut kas tāds, ko Dievs tieši man grib pateikt ar svētiem rakstiem. Tā ir tāda grāmatiņa, ko var paņemt kā dāvanu no prāvesta. Tur uz klavieriem vēl var izvēlēties arī cilvēki kalnā grāmatu, un tur ir par svētajiem. Šajā numurā ir par Terēzi no Avilas, kurai nesen bija ļoti liela svēta, 500. Gada diena. Tieši mūsu, kad laulājās divi no mūsu valpas kursa, mēs varam apsteikt viņiem salāvāties. Jā, un vēl par pāris pjāru 23. Un arī par Terēzi no bērna Jēzus, par kuras vecāki šodien tika arī piecelt svēto kārtā. Un šeit ir par viņiem grāmata, par Terēzi no Lizjē un par Zēliju un Lui Martēņiem, tiem viņas vecākiem. Atsevišķi tādu grāmatiņu, šeit viss ir aprakstīta, kā ir tādas trīs grāmatas, tur uz klavieriem.
Un tā ir dāvana no prāvesta, tā kā var izvēlēties ko. Paldies prāvestam un lūksim viņu šeit mūs uzrunāt. Lai slāpēt Jēzus Kristus, mūžīgi un mūžīgi slāpēt. Jūs visi laimīgi? Jā. Alleluja. Es esmu Jāzeps Bastens no Belgijā, es dzīvoju netāli Vācijā un Nederlanda. Es esmu manu draugu no Belgijā, mēs dzīvam tāpat namas, māja, kas tas ir rekolekcija māja. Un es esmu misionārs. Es biju Lietuvā un Latvijā. Es runāju labā lietuviski. Kur es dzīvoju, mēs runājam vāciski, franciski un nederlandiski. Un mūsu dialektas, kā latgaliski, kā jūsu latgaliski. So es ļoti laimīgs ar jums. Un šodien mums ir liela tēma, grota tēma. Man vajag tulks. Paldies jūsu uzmanība. Es gribu vēl palūkt, pirms kā mēs iesākam, vai es varētu visi tā sagriezties, lai jūs tos ēdu, lai jums tam par plecu, nogurstam, var tiešām pagriezt krēstu tā pret runātājiem, jo lekcijas laikā nekas ēdams nebūs, tam varēsiet apgriezties pie galdiem, bet tagad iekārtoties tiešām ērti. Mēs nevilksim garumā šo lekciju, bet lekcija, kā jūs saprotiet, ir ļoti nopietni, ja tā runā par Jēzus ciešanām. Tie, kas bija pirmā lekcijā, mēs jau pārdomām to par Andri Mariju Jeremānu, cik Jēzus ir neapkārtojams, cik viņa mācība ir unikāla, cik avoti, uz kuriem mēs balstamies, ir gan vēsturiski, gan patiesi. Un mēs tātad pārunājām, kā tad Jēzus mācība ir izmainījusi pasauli un arī tikai nostādīti jautājumu priekšā, vai vienkārši Jēzus bija vienkārši cilvēks. Ko pasaule, ko vēsturnieki, ko liecības un ko viņš pats saka par sevi. Un lai iepazītu patiešām Jēzu, mēs nevaram nerunāt par viņa ciešanām. Varbūt jūs jautāsiet, kāpēc tas nepieciešams, bet ja jūs skatieties evaņģēlijus, tad ļoti lielu vietu ieņem Jēzus ciešanas. Vairākas nodaļas proporcionāli, mēs neko varbūt daudz nezinām par viņa jaunības gadiem, mazliet zinām par bērnību. Bet visi evaņģēļi runā par ciešanām, un mēs varam uzdot jautājumu, kāpēc. Tas jautājums, kas skar mūsu visus, un uz kuru mēs šodien centīsimies meklēt atbildi. Donc là, aujourd'hui, c'est le cours sur comment, pourquoi Jésus est mort. Šīs lekcijas jautājums, ko mēs uzstādām, kāpēc tad Jēzus ir miris. Si je vous pose la question, dans vos familles, dans vos cercles de connaissances, pourquoi les gens sont morts? Ja es jums tā pajautātu, nu kāpēc jūsu ģimenes locekļu piederīgo tuvinieku vidū cilvēki mirst? Ou si je vous poserais la question à vous? Vai es jums, piemēram, personīgi, katram jautātu? Kāpēc jūs mirsiet? C'est une autre question que de dire de quoi je suis mort. Šis jautājums ir mazliet savādāks. Es varu jautāt, no kā es mirstu? Ja tas ir citas dabas jautājums. Est-ce que vous avez déjà pensé, est-ce que c'est une bonne chose de savoir comment je vais mourir? Es nezinu, vai jūs par to esat kādreiz domājuši, vai tas būtu labi, un vai jūs to gribētu zināt, kā un kad jūs mirtu? Je crois c'est mieux de pas le savoir. Es arī domāju, ka labāk to nezināt. Mais on sait statistiquement comment la majorité des gens vont mourir. Bet, nu, statistika mums rāda, un mēs varam aprēķināt, un aptuveni vairāk un mazāk mēs zinām, kā cilvēki mirst kādos apstākļos un kā tas notiek. Jaunā, ki mēr par vieģies, es ka jūs suētrēt to, piemēram, nu, lielākā daļa cilvēku mirst, tāpēc, ka viņi kļūst veci, un es to jums novēlu, un viņi piedzīvo vecumdienas. Mēs ne pa la majorité des gens. Bet, starp citu, tā nav lielākā cilvēku daļa, kas mirst vecumā. La majorité des gens, c'est par la maladie. Lielākā cilvēku daļa statistika saka mirst no slimībām. Un par des accidents. Vai arī nelaimes gadījumos. 99%. 99%. Mais alors il y a ceux-là qui meurent de manière un peu spéciale. Bet ir tādi, kas mirst mazliet īpašā, neparastā veidā. C'est très rare.
Un tas ir ļoti reti. Es sažinu suet paritu. Un to es jums absolūti negribu novēlēt. Ce sont ceux qui sont exécutés. Tie, kas tiek notiesāti, kuriem tiek piespriesta nāve. Sont condamnés à mort. Viņi tātad ir nolemti, notiesāti nāvei. Et surtout ceux qui condamnés à mort de manière honteuse, extrêmement grave. Īpaši varbūt tādos gadījumos, ja šī ir kaunpilna nāve, mokoša nāve. Généralement, ce que nous savons sont des gens, des grands criminels. Parasti mēs, kad dzirdām par tādiem, runājam par lieliem noziedzniekiem, noziedzniekiem pret cilvēci, noziedzniekiem, kas tiešām ir bijuši lieli ļaundari. Si je vous demande, vous connaissez quelqu'un de célèbre, un criminel qui a été tué? Vai jūs, piemēram, ziniet kādu noziedznieku, kas tādā veidā tika notiesāts uz nāvi? Es jums pajautātu, vai jums nāk kāds prātā? Je pense, par exemple, à Saddam Hussein. Es domāju, ka līdz, piemēram, par Saddam Hussein. Mais aujourd'hui, vous ne voyez pas des gens qui vont se promener avec un galon, c'est-à-dire autour du cou de Saddam Hussein. Tad, nu, zinām, saka, ka viņš tika pakāts, bet, nu, neviens normāls cilvēks, nu, nestaigā ar karātavām kaklā, pat, ja viņš, piemēram, būtu Saddama Huseina piekritējs. Bet daudzi kristieši nesā krusta zīmi. Tas mazliet ir neparasti, jo tas taču ir līdzeklis, ar kuru cilvēki tika spīdzināti, mocīti. Moi, je rappelle quand j'étais petit enfant, on entendait toujours une musique américaine. Es atceros, kad biju mazs bērns, bieži vien es tā dzirdēju tādu amerikānisku mūziku. Peut-être certains connaissent. Varbūt daži to mums pazīst. Hang down your head, Tom Doody, hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Doody, tomorrow you shall die. Connaissez? Zini tādu dziesmu, es iedzirdējuši. No? Tas melodē pazīstam. Ja? On entendait souvent quand j'étais petit à la radio. Kad es biju mazs, bieži vien to tā dziedāju. No bile Tom Doody, es on chante, met ta tête au bas, tu seras, tu vas être pendu. Tad noliec savu galvu, tu tiksi pakārts rītdien. Donc il est devenu célèbre aux États-Unis par ce chant. Un Amerikā tas kļuva pazīstama dziesma. Alors il y a des gens célèbres que vous connaissez qui ont été tués. Tad ir nedaudz slaveni cilvēki, kas tika nogalināti, kas atdeva savu dzīvību taisnības, patiesības dēļ. Un viņi labi zinā, kāpēc viņi mira. Gandhi. Piemēram, Gandhis. Martins Luther Kings, piemēram. Viņš zin, kāpēc viņš mira. Viņš tika brīdināts. Les apôtres, quand ils annonçaient la bonne nouvelle, ils savaient pourquoi ils allaient mourir. Arī apustuli, kas sludināja labo vēstu, tātad Jēzus mācekļi zināja, par ko viņi ar dot dzīvību un kā viņi mirs. Dans votre pays, les résistants savaient pourquoi ils allaient mourir. Jūsu valstī arī bija cilvēki, kas pretojas komunistiskam režīmam, vispār kādiem totalitāriem režīmiem, un pretojoties viņi zināja, ka viņi nostājās arī uz ļoti bīstamā ceļā un var atdot savu dzīvību. Est-ce que vous serez prêt à mourir pour une cause ou pour quelque chose qui vaut la peine de mourir? Vai jūs būtu gatavi mirt par kādu lietu, par kaut ko, kas liktos svarīgs, nozīmīgs? Est-ce que vous êtes prêt à mourir pour votre pays? Vai, piemēram, jūs esat gatavi mirt par savu zemi, pour la liberté, par brīvību, pour la justice, taisnību, pour vos enfants, pour par jūsu bērniem, par jūsu ģimeni? Il y a par exemple un homme très célèbre qui est mort, il savait très bien pourquoi il est mort. Piemēram, ļoti pazīstams cilvēks, viņš ļoti labi zinā, ka viņš mirs un viņš izvēlēja šo nāvi, un tātad to arī apliecinā. Maximilian Kolbe. Un viņa vārds ir Maximilians Kolbe. Vous le connaissez? Vai kādu no jums viņu pazīst? Qui le connaît? Kas pazīst? Pats sēdēt rokas. Voilà. Parce qu'il y a un SS dans la concentration. Tas notiek koncentrācijas nometnē Auschwitzē. Ja, ja, ir kāds cilvēks, kas ir aizbēdzis no nometnes. Ja, no SS aura rassemblé des personnes, dit 10 personnes. Un SS-ieši saka, šī bēgļa vietā 10 cilvēki mirs. Dans un bunker de faim. Un viņi tiks ieslodzīti tādā bunkurā, kur nedot ēst, un mirs bada nāvē. Un tātad SS-ieši gāja un nozīmē cilvēks, kuri tie 10 cilvēki būs. Jā, un kas s'appelle Francis, je crois Francis, il disait: "Oh, ma famille, mes pauvres enfants." Un bija viens tāds, kuru sauca Francis,
Un viņš sacīja, iesaucās, kad viņš uzzināja, ka viņa būs jāmirst, ak, mana sieva, mani bērni. Qu'est-ce qu'il va devenir? Par ko viņa kļūs? Et puis à ce moment-là, le petit vieux prêtre. Un tieši šajā brīdī pēkšņi viens vecs sievas katoļu priesteris ir priekšā. Un es iet prasa, ko tu gribi no cūka, no manas tās. Je suis un vieux prêtre. Viņš teica, es esmu vecs priesteris. Je veux mourir à la place. Es gribu mirt šī cilvēka vietā. Et il a accepté. Un šis esesiets pieņēma. Et dans un bunker, ils ont chanté. Un viņi šajā nāves bunkurā turpinā lūgties dziedāt vairāk nedēļu garumā. Viņš nemitīgi viņus iedrošināja un stiprināja un lūdzās. Un viņi visi nomira, izņemot šis vecais sirmais priesteris. Un tā kā viņš nemira, tad esesiets atnāca un iedeva viņam šlirce ar indi un tādā veidā viņš nomira. Ne me regarde pas dans les yeux. Un šis esiets, kas to izpildīja, sacīja tā, nu, tu neskaties uz mani, neskaties man acīs. Jo viņš uzlūko viņu ar mīlestības pilnu skatījumu. Et plus tard, ce même homme, il a pendant toute sa vie, il a fait le tour du monde pour annoncer šis pats cilvēks, kas tika atbrīvots, kas arī izdzīvo pēc koncentrācijas nometnes, kā kristietis apbraukā visu pasauli un deva liecību par to, ka ir kāds, kas ir miris, izvēlējies mirt viņa vietā. Alors, il y a 2000 ans, pirms 2000 gadiem, bija kāds cilvēks, kuru sauca Jēzus no Nazaretas. Viņš bija jūds. Un viņš tika nodots, viņš tika arestēts. Un viņam piesprieda nāves sodu. Un viņam izvēlējās vispazemojošāko nāves veidu, kādu vien tajā laikā pazina. Dans notre monde moderne, même surtout chrétienne, on est tellement habitués à voir la croix. Šodienas modernā pasaulē, īpaši mēs kristieši esam tā pieraduši redzēt krustus. En réalité, tout c'est quoi? C'est très beau, très artistique. Visi šie krusti, kas ir tik skaisti, tik līdzsvaroti, tik gaumīgi, estētiski. Ça ne montre pas du tout ce que c'est. Tie nemaz neparāda to, kas īstenībā ir krusts patiesībā. Piemēram, baznīcās skaistie krusta ceļi, harmoniski, kur pat liekas, ka tie bendes ir tādi labi. Un Jēzus zināja iepriekš ļoti labi, ka viņš mirs. Jau 6 gadsimtus pirms viņa atnākšana šī pasaulē, par to cilvēki jau runāja, un Dievs ar praviešiem to bija atklājis. Il n'y a aucune personne dans le monde où était si précisé souvent combien de personnes va mourir. Par nevienu cilvēku visā pasaulē nekad nebija tik precīzi pateikts, kā, kad, kādos apstākļos cilvēks mirs. Je prends simplement quelques phrases. Es, piemēram, izlasīšu būtiski tikai dažus teikumus. Comme il est sans beauté, viņš ir bez skaistuma. Nekas viņam nav pievilcīgs. Viņš tika nicināts un cilvēku atstāts. Cieši un cilvēks, kuram nebija svešas sāpes un pārbaudījumi. Kā tāds, kur priekšā aizklājas seju. Bet viņš nesa mūsu ciešanas. Nos douleurs dans été chargées. Viņš bija uzņēmies uz sevis mūsu sāpes. Et nous le considérions comme puni. Bet mēs viņu uzskatījām kā atmestu, pazemotu, notiesātu. Frappé par Dieu et humilié. Un domājam, ka viņš ir Dieva atmests un pazemots. Mais lui il a été transpercé à cause de nos crimes. Bet viņš tika caurdots mūsu grēku dēļ. Écrasé à cause de nos fautes. Viņš tika satriekts mūsu ļaunuma un vainas dēļ. Le châtiment qui nous rend la paix. Sots, kas mums bija paredzēts, viņš ņēma to uz sevi. Est sur lui. Le châtiment est sur lui. Tad viņš uzņēmās sodu mūsu vietā. Et dans ces blessures, un viņa ciešanās mēs atrodam dziedināšanu. Quand nous allons un peu au temps des Romains. Mēs tagad mēģinātu pārcelties romiešu laikā. 63 avant Jésus-Christ. 63. Gadā pirms Kristus dzimšanas. Il y avait pour la première fois
Pirmoreiz cilvēks vēsturē. Non, par Europe, c'était Jules César lui-même. Julius Cēzars, tātad romiešu imperators. Romains soit crucifié. Viņš pieņēma lēmumu pirmoreiz, ka vienam romietim ir jātiek krustā sistēma. Parce que il avait trahi son pays. Tāpēc, ka viņš bija spieks un viņš bija nodevis savu zemi. Et ça n'a jamais crucifié jamais les Romains. Un romietim mirt krustā tas nekad nebija iedomājams. Alors, il y a un jeune homme. Un homme très célèbre. Un bija jauns cilvēks, ļoti pazīstams. Viņš bija ļoti stiprs, viņš nodarbojas ar retoriku. Varbūt jūs viņu pazīstiet. Cicerons. Qui connaît Cicerons? Cicerons. Kas pazīst Cicerons? Kas ir dzirdējuši par Ciceronu? Beaucoup. Tātad redziet, cik jūs pazīstat. Cicerons. Ben Cicerons, il a fait un discours. Un Cicerons par šo jautājumu izteicās. Contre Jules César. Un viņš runā pret Juliju Cēzaru. Il a dit... Romain ne peut même pas penser à quelque chose si honteux. Romietis pat nevar par to padomāt, tas ir tik apkaunojoši, ka vispār romietim ir jādomā un jārunā par šādu nāvi. Romain choisit sa propre mort. Romietis pats izvēlas savu nāvi. Même le plus grand criminel, Romain. Pat vislielākais Romas noziedznieks. Peut choisir sa mort. Var izvēlēties, kā viņš mirs. Peut être coupé la tête. Piemēram, viņu var pakārt, var viņu uzdurt uz mieta, var viņam nocirst galvu. Même la pensée infâme, c'est trop au bas de notre niveau. Bet tas nav mūsu līmenī vispār runāt un domāt par krustu, tas mums ir absolūti kā nācija nepieņemams. Et César a perdu. Un Cēzars pazaudē šo prāvu. Le procès. Et on a annoncé à ce moment décidé que jamais dans l'histoire de l'avenir on va tuer un romain. Tika pieņemts lēmums, ka nekad, nekad Romas impērija neviens netiks krustā sists. Ka romiešu pilsoņiem tas nekad pat nākotnē nebūs drauds, ir tāds apdraudējums. Alors les seuls qui pouvaient être crucifiés. Tad vienīgie, kas varēja tikt krustā sisti. C'était ceux qui n'avaient pas la citoyenneté. Bija tie, kuriem nebija Romas pilsonības. Surtout des esclaves. Un tie pirmkārt bija vergi. Alors quels étaient les seuls qui pouvaient être crucifiés? Kas tad varēja tikt tik krustā sists. Il y avait deux grands crimes d'état. Lai piesistu krustā, vajadz izdarīt divus priekš tā laika vissvarīgākos, nozīmīgākos noziegumus. Le premier, il y en a quatre. Un īstībā bija četri, bet divi tiek uzskaitīti. L'émeute. Tātad, ja kāds, kas rīko sacelšanos. Ancien Jésus, de quoi est-ce qu'il est accusé? Un padomāt par Jēzu, par ko tad viņš tika apsūdzēts. Tur arī bija šis jautājums, ka viņš musināja cilvēkus uz sacelšanos. Insulter sa majesté, c'est-à-dire l'empereur. Otkārt, ka varam mēs, kas saka, lamāt, nepieņemt, apsūdzēt, necienīt imperatoru, runāt ļauni par viņu. Voler dans un temple. Vai trešā lieta, kad mēs nozogam kaut ko svētnīcā. Ça, c'était grave dans toutes les religions. Tas ir visās kultūrās ļoti smagi. Et la fuite du drapeau. Un, ja mēs nozogam karogu. Et le deuxième grand crime de violence, on appelle ça. Un otrais smagākais noziegums vardarbībā. C'était les criminels de la route et de la mer. Kas uzreiz automātiski ir krustā sisti, tie bija, tā var teikt, nu, šodien saprotam, pirāti, kas uzbruka uz jūras vai uz sauszemes, laupītāji, kas neļauj cilvēkiem mierīgi dzīvot un pārvietoties. Donc les gens, les Romains, disaient on veut parce que c'était très dangereux d'aller dans la rue ou sur la mer, on était souvent attaqué. Un romieši to tā pieņēma kā likumu, sakot, ka ir ļoti grūti pārvietoties un kaut ko uzsākt darīt, ja visu laiku ir kāds drauds, vai no jūras, vai uz zemes. Les citoyens exigeaient, il faut nous protéger, donc il faut les punir. Un tie bija pilsoņi, Romas pilsoņi, kas pateica, vajag mūs pasargāt. Un viņus vajag stipri notiesāt, un, lai tas iedveš bailes, un tāpēc tika pieļauta krustā sišana. Alors, le pire des phrases, dont les gens avaient plus grande peur d'entendre. Ziniet, visbriesmīgākā frāze, ko cilvēki nevar uzklausīt. C'était ibis ad crucem. Ibis ad crucem. Qui veut dire, tu vas être crucifié. Un tas burtiski tulkojumā, tu tiksi krustā sists. Et immédiatement, quand dans un procès, le juge disait ça. Un tiklīdz tiesnesis. Kādā tiesas procesā to izteica. Et immédiatement c'était appliqué. Uzreiz tas tika īstenots.
immédiatement la personne était livrée à des professionnels de sadisme. Tika nodots professionnels, kas bija tiešām sadisti, kas zinām, kā to darīt. Qui aime bien les petits jeux de faire souffrir. Kas spēja un prata ļoti labi spīdzināt, lai cilvēks nenomirtu, bet viņš, viņam sāpētu. Et qui savait qu'il faut le faire souffrir ce masque-là, qu'il meurt pas pour qu'il puisse être crucifié. Un viņi labi zinā, ka viņu nevar, kā saka, tā spīdzināt, ka viņš var nomirst vai nav spējīgs aiznest krustu, ka viņam ir jāizdevas savus darbus līdz galam, un tikai tad pie krusta viņam jānomirst. Alors, il était tout à fait battu. Un tieši tāpēc tie, kas tika krustā sisti, bija ļoti stipri sadauzīti. Tout son corps n'était que du sang. Visa ķermenis tā bija saplosīts. Et alors, il fallait qu'il porte lui-même un bija viņiem pašiem Jānis krusta koks. Avec un détour. Ar tādu, tas bija liels baļķis un negāja nekad pat tiešos tātad nāves vietu, bet vajadzēja staigāt apkārt pa riņķiem, pa pilsētu. Lai pirmkārt, iebiedētu cilvēkus. Mais alors, il y avait toujours un officier et quatre soldats. Un vienmēr tad cilvēku pavadīja četri kareivi ar ieročiem un bija viens virsnieks blakus. Et y a un qui portait un priekšā gāja viens, kas nesa vainas uzrakstu. Un tādā veidā visi cilvēki redzēja, kāpēc tas tiek notiesāts, kāpēc viņš tiek vests uz krustā sišanu, un tātad, vaina bija cilvēku pats u priekšā. Atcerēsimies, ka Jēzus taču ir piesis krustā divu noziedznieku vidū. Un viens no viņiem saka, es ļoti labi zinu, kāpēc es miršu uz krusta, ko esmu darījis. Un viņš saka otram, tu taču arī to labi zini un ļoti labi saproti, ka mēs esam to pelnījuši. Ben lui est innocent. Bet par Jēzus saka, viņš taču ir bez vainas. Alors, normalement, quand les soldats portaient ça, un tātad parasti, tas tā vēsturiski būtu pareizi, tad, kad cilvēki nesa šo Jēzus vainas aprakstu pa priekšu, si vien un citoyen, ja būtu viens pilsonis, viens pilsonis, kas pēkšņi nostātos un teiktu, es nepiekrītu šim spriedumam. C'est injuste. Tas nav taisnīgi. Le commandement de petit groupe était obligé de retourner au poste. Šai grupai ar četriem kareiviem un to noziedznieku būtu jāatgriežas atpakaļ uz tiesas zāli un jāsāk no jauna. Jēzus n'a pas eu ce choix. Tad viens iebildums no pilsoņa varētu izmainīt šo lietu un arī cilvēks varētu būt tūlīt atbrīvots, bet Jēzum nebija šāds iespējas. Et le crime pour les Romains de Ponce Pilate c'était Jésus roi des Juifs. Un tātad atcerēsimies, Jēzu priekšā tika nesta šis uzraksts, Jēzus jūdu karalis. Pilāts voulait le sauver. Pilāts īstenībā pats viņu gribēja izglābt. Viņš zināja, ka tas ir jūdu skaudības dēļ, ka tas ir jūdu priekšnieki un varas vīri, kas viņu netaisnīgi notiesā. Lui, il voulait sauver sa propre peau. Bet tāpat laikā viņš arī gribēja izglābt savu ādu. Mais Jésus lui dit, ton péché n'est pas plus le péché de l'autre est beaucoup plus grand que toi. Un Jēzus viņam saka, ka tavs grēks nav tik liels kā pārējie, kas grēkošanim rīdī. En plus ils étaient toujours crucifiés en dehors de la ville, mais pas très loin. Un atceraties vienmēr, tad krustā sistie tika pienākoti krustā ārpus pilsētas, bet ne arī pārāk tālu no pilsētas, uz parasti pilsētas robežām. Il fallait humilier la personne au maximum. Jo vajadzēja pazemot cilvēku, cik vien tas ir iespējams. Il fallait enlever toute sa dignité. Vajadzēja atņemt visu cilvēcisko cieņu viņam. Qu'il soit le plus méprisé, le plus possible. Lai viņš būtu visvairāk nicināts cilvēks. Alors, quand quelqu'un était crucifié sur la croix, kad kāds bija piesists pie krusta, pour que les animaux ne viennent pas le manger, lai putni un zvēri nenāktu un nesaplosītu, bija karavīri, kas apkārt atgaiņāja zvēri. Alors, pour les gens à l'époque, cette humiliation ne pas pouvoir mourir couché sur la terre, sur la mer terre. Un, kā saka, priekš tā laika cilvēkiem tas bija arī ļoti pazemojoši mirt, neatrodoties uz zemes, uz mātes zemes, mirsti pacels gaisā. Voulez montrer par là, il n'a pas le droit d'être citoyen. Ar to gribēja pateikt, ka viņam nav vietas šeit šajā pasaulē, ka viņš nav šīs zemes pilsonis. Et alors aussi
Quel est le motif des grands prêtres qui le condamnent à mort? Un kāds bija motīvs, ko augstie priesteri tajā laikā piesprieda Jēzum? Parce que il disait qu'il est Dieu, quoi qu'il vienne de Dieu. Viņi sacīja un izvirzīja apsūdzību, tāpēc ka viņš saka par sevi, ka viņš ir Dievs. Le grand prêtre a déchiré. Atcerieties, ka tad, kad to pasaka, lielais priesteris saplēš savus svārkus, savas drēbes, pārplēšus pušām pusē un saka, mums nav vajadzīgi liecinieki. Mais normalement, selon la loi juive, ils connaissent pas la crucifixion eux. Bet normāli jūdi nekad nesita krustā cilvēkus, viņi to nepazina un tas nebija atļauts viņu. C'était quelque chose de horrible pour eux. Jo priekš viņiem jūdiem tas bija neiedomājami. Mais pour Jésus, on a fait une exception. Bet priekš Jēzus izdarīja izņēmumu. Parce que normalement, on était tué par des pierres comme Saint-Étienne. Jo parasti, piemēram, jūdi nogalinā cilvēkus metot ar akmeņiem. Parasti, nu, nomētā, tā kā, piemēram, Svēto Stefanu. Et normalement, après, on mettait le mort qui était tué sur un poteau. Un parasti mirušo tad pielika piesēja pie staba. Comme c'était écrit déjà il y a 10 siècles avant. Un interesanti Bībelē jau 10 gadsimtus pirms tam mēs par to lasām. Pour que dire il se voilà un homme maudit. Un parasti tad sacīja, nu tas ir nolādēts cilvēks. Donc il fallait faire de telle manière que Jésus ne soit pas béni, un homme béni de Dieu, mais que soit un homme maudit. Tad saprotiet, viss tika darīts, lai parādītu, ka cilvēks ir nolādēts, ka Dievs ir novērsies no viņa, ka viņš ir ļaunis. Vous comprenez que normalement avec tout ça, on devrait même plus parler de Jésus aujourd'hui. Tagad, nu, pēc visu šīs informācijas jūs saprotiet, ka nu, par Jēzu nevajadzētu runāt šodien. Cette religion n'a aucune chance d'exister. Šī reliģija nav vispār nekāda cilvēciski pamata eksistēt vai pastāvēt. Jā, personne n'aurait inventé même telle religion. Pat cilvēki nevarētu izdomāt kaut ko tādu un paņemt kā argumentus un runāt par savas ticības pirmsākumiem. Tous les arguments contre ce Jésus Nazareth étaient négatifs. Jo visi argumenti pret Jēzu ir negatīvi. Nav nekas viņā tāds, kas uz kā varētu balstīties. Il n'a rien écrit. Paklausties, viņš neko neuzrakstīja. Alors que tous les grands fondateurs de religion écrit. Visi lielie reliģiju dibinātāji rakstījuši. Il a agi seulement maximum 3 ans. Un tas, ko viņš darbojas laikā, kad viņš to darīja, visgarākais tas varētu būt 3 gadi. Dažs saka, ka tie būtu īstenībā 2 gadi tikai. Nu, padomājiet, ko cilvēks var izdarīt 3 gados? Rien écrit, neko nav uzrakstīts. Il est mort jeune, c'est déjà très mal. Viņš ir nomiris ļoti jauns un jau tas arī ļoti slikti tiek tajā laikā izprasts, tātad nu nav bijis svētības. Il n'est pas né dans un beau lieu. Viņš nav dzimis kaut kādā īpašā vietā. Tous les grands fondateurs de religion ont vécu quelque chose de beau à leur mort. Visi lielie reliģiju dibinātāji piedzīvojuši kaut ko skaistu nāves brīdī. Buddha, il y avait des belles choses qui tombaient sur lui. Brīnišķīga apskaidrība, gaisma, kas krita uz viņu. Visa pilsēta izgāja, kas viņu sveica pirms nāves. Mohamed, il va dormir avec sa plus belle femme, bien qu'il aime. Ar visskaistāko sievu un viņas lātbūtnē viņš nomirst gultā. Il a 63 ans. Viņam ir 63 gadi. Confucius a 80 ans presque. Konfucijs ir gandrīz 90 gadi. Moïse, très vieux. Aussi une belle mort, Moïse. Mozus arī ļoti skaista nāve, viņš ir piepildījis savu dzīvi. Et voilà qu'il y a un petit groupe de personnes. Un pēkšņi maza cilvēku grupiņa. Qui vont annoncer l'impossible. Kas pēkšņi sāk sludināt neiespējamo. Dire voilà cet homme qui a été crucifié, il vient de Dieu. Lūk šis cilvēks, kuru mēs esam piestiši krustā mūsu vidū, viņš nāk no Dieva. Il est Dieu. Un viņš ir Dievs. Mais c'est absurde. Tas absurds, tas nav iespējams. Il faut voir comment est-ce possible qu'un petit groupe, ils savaient très bien qu'ils annonçaient quelque chose presque. Donc, ils avaient une bonne nouvelle pour vous. Tad iedomāties, nu, kā tas izskatītas. Mēs atnāk pie jums un teiktu, mums ir labā ziņa priekš jums. Et vous annonçons, un homme crucifié. Mēs jums pasludinām cilvēku, kas ir atmests, nepieņems, krustā piesists. Et c'est lui votre salut. Un viņš ir jūsu glābējs, pestītājs. Il est mort pour vous. Viņš ir miris jūsu dēļ. Il est notre bonheur. Viņš ir mūsu laime, svētā. Vous comprenez la réaction de beaucoup de juifs. Iedomāties, kā jūdi savā pārliecībā varēja rīkoties un izprast. Maudit.
Viņi teikt, un tas ir nolādēts. Jamais Dieu permettrait ça. Ne tad Dievs nepieļautu kaut ko tādu. Le Messie ne peut qu'être héros. Messijs, ja viņš būs, viņš var būt tikai varonis. Vous savez que en Europe, il y a dans les Romains, réaction à ça pour eux, c'est quelque chose. Un nedomāties arī romiešiem, ja romieši saka, ka tāds ir jūdu dievs vai tāds dievs ir nācis cilvēku vidi un izvēlējis tādu likteni. Dans les familles aristocrates bourgeoises, on ne parlait pas de ça d'une crucifixion. Ziniet, aristokrātu ģimenēs ir liecības, ka vispār vārdu krustā sišana nepieminē pie galda, no tā vēna. Ça le faisait vomir. Sievietes. Oui. Et c'était Vous voyez, comprenez, parce qu'ils voient les crucifixions partout. Tāpēc, ka viņi redzēja, tā bija ikdienas lieta, ka tik daudz cilvēku tādā veidā mira. Beaucoup d'hommes et de femmes étaient crucifiés. Daudz vīriešu un sievietes tika krustās. Donc, les gens ont besoin de voir une croix, et les chrétiens n'avaient pas de symbole de croix, pas du tout. Un tāpēc kristiešiem īstenībā, nu, viņi šo realitāti ļoti labi pazina. Un sākumā arī viņi īstenībā nenēsā krusta zīmi. La première fois qu'on a une image que nous aujourd'hui on peut voir. Pirmais attēls īstenībā, kas ir mums no krustā sišanas. Ça après 5 siècles après Jésus-Christ. Raptu neviens gadsimts pēc Jēzus Kristus. On voit sur un mur une croix. Tas ir tāds grafiti, uzzīmēts. Tā ir karikatūra, kas uzzīmē tavas sienas. Un tur ir uzzīmēts cilvēks, kas ir krustā piesists, un viņam ir ēzera galva. Jā, quelqu'un qui est un ir kāds, kas nometies uz ceļojumus un tā priekšā lūdzās. Pour montrer comme c'est absurde quoi. Lai parādītu, cik tas ir absurdi. Et après il y a on ne montre pas Jésus sur la croix, mais on le montre à côté de. Pēc tam nākošais zīmējums ir tāds, kad Jēzus nav pie krusta, bet viņš ir blakus krustam. Dažus gadus vēlāk, tāds otru zīmē. Bet tā kā man ir samērā maz laika, es to esmu noslēgumā. Ko pats Jēzus par to visu saka? Jo tas ir pārsteidoši, ka viņš pats par to nemitīgi runā savos vārdos. Un īpaši viņa mācekļi pilnīgi saprotam, ka viņam ir šokēti no šīs vēstas. Il va être arrêté, il va être jugé, il va être viņš tiks arestēts, viņš tiks tiesāts, viņš tiks spīdzināts. Mais le troisième jour, il ressuscitera. Bet Jēzus ir saka, trešā dienā es augšām celšos. En plus, vous savez, les sacrements les plus importants dans l'Église. Ziniet, vissvarīgākais sakraments baznīcā, kas mums ir? Parle que de la mort de Jésus. Parle de la mort de Jésus. Vissvarīgākais sakraments ir tas, ka mēs runām par Kristus nāvi. Le baptême. Un tā ir kristība. La dernière scène. Un arī pēdējās vakariņas. Dans la dernière scène, nous disons d'ailleurs pas de la messe encore, nous proclamons ta mort. Tātad tieši pēdējo vakariņu laikā, un mēs to svinam katrā svētā misijā, mēs to atkārtojam, kungs, mēs vēstīsim par tavu nāvi. Imaginons, Jésus serait mort de vieillesse ou par un accident ou par un autre pour une maladie. Iedomāties, nu, Jēzus, piemēram, būtu miris sirmā vecumā vai būtu noticis nelaimes gadījums. Le christianisme ne serait jamais pour être ça ce qu'il est aujourd'hui. Kristietība nekad nebūtu tāda, kāda tā ir šodien. Les chrétiens, c'est la croix. Kristieši, tas ir krusts. La résurrection. Un arī augšām celšanās. Si on résume Jésus dans le credo. Ja mēs mēģinām rezumēt visu ticības apliecinājumu, ko mēs sakām. Il est né. Viņš ir dzimis. Il est venu. Viņš ir nācis mūsu vidū. Il était crucifié. Un viņš tika krustās. Il a souffert. Il est mort. Viņš cieta un nomira un tika apglabāts. Et puis, ressuscité. Bet tad augšām celās. Il monte au ciel. Un uzkāpa debesīs. Alors, c'est tout. Iedomāties, tā ir visa kristietība. Un tas ir liels brīnums, neizskaidrām brīnums. Kā tas varēja kļūt par vislielāko reliģiju pasaulē? Cilvēciski tas nav saprotams. Un ko tad, ja es saku, ko viņš pats saka pirms, kā tas notiek? Viņš ņem maizi. Viņš lauž. Un saka, lūk, mana miesa jums. Viņš ņem biķeri. Lūk, tās ir manas asins. Kas ir izlietas par jums. Mīlestības vārdā priekš jums. Lai būtu derība, lai mēs būtu attiecībās. Oui, dit, le fils de l'homme n'est pas venu pour servir. Un šodien jūs dzirdēsiet evaņģēlijā. Mēs, Jēzus mums saka, cilvēka dēls nav nācis, lai...
viņam kalpotu, bet lai viņš kalpotu. Et donner sa vie pour ses amis. Atdotu savu dzīvi daudzu atpestīšanai. Il va même plus belle dit le Dieu a tellement aimé le monde. Mazliet tālāk, vēl vairāk, ir teikts, Dievs tā ir mīlējis pasauli. Tā, viņš to mīlēja. Ka viņš atdeva savu dēlu. Lai mūs glābtu, lai atbrīvotu no grēkiem. Donc il a même choisi comme donc Jésus dit même plus loin, il dit personne prend ma vie. Un labi zinādams, kas ar notiks, Jēzus saka, neviens manu dzīvi man neatņem. Tātad viņš nebija noķerts vai pieķerts. Viņš nebija upuris. Viņš pats nolēma savu stundu. Viņš nolēma baudīt šo biķeri un svinēt šīs kristības, kas īstenībā ir viņa nāve. Si c'est, imaginons un peu, si c'est Dieu qui est devenu homme et qui a accepté ça. Iedomājieties, kāds ir Dievs, ja atnākot mūsu vidū, viņš to pieņēma, izvēlējās. Tas ir neticami. Que Dieu pourrait devenir homme et accepter une mort si honteuse. Ka Dievs var kļūt cilvēks, mēs to vēl varam saprast, bet ka viņš izvēlas tādu tik kaunpilnu nāvi. Pour comprendre ça, il n'y a que là. Un lai to saprastu, ir tikai mīlestība. Savez, Dieu voyait la misère de notre société, de notre humanité. Dievs, kā Dievs, jau redzēja mūsu civilizācijas, mūsu kultūras, mūsu tautas nabadzību. Il a tel écrit des hommes entiers. Un viņš vēlējās, lai cilvēki, tā var teikt, atgrieztos, ietu debesu valstībā. Il voyait que l'homme allait vers sa perte. Jo viņš redzēja, ka cilvēks iet bojā. Il aimait ses hommes. Viņš mīlēja cilvēku. Il voit aussi ce que les hommes ne voient pas, surtout les hommes modernes. Un viņš redzēja to, ko šodienas cilvēks, īpaši modernais cilvēks, nemaz neredz un nepamana. Le mal en l'homme est tellement grand qu'il est capable de tuer. Ļaunums cilvēkā ir tik liels. Tas ir tik, ja tā var teikt, pārņēmis cilvēku, cilvēks var nogalināt otru. Jésus venait dire aux hommes, vous êtes des morts. Jēzus īstenībā atnākot mums pasaka, ka mēs esam miruši. Laisse les morts mourir. Tāds teicās, atstāj mirušajiem apglabāt mirušos. Quand Jésus venait sur terre, il voyait des morts. Īstenībā atnākot, viņš redzēja šo ļaunu, viņš redzēja nāvi, viņš redzēja mūsu garīgi mirušus. Si vous ne croyez pas, vous allez mourir de votre péché. Viņš arī saka, ja jūs neatgriezīsieties, jūs nomirsiet savos grēkos. La mort que Jésus venait révéler, c'est pire que la mort que nous imaginons. Un ticiet, manuprāt, Jēzus, ko nāve, ko viņš ir nācis atklāt, ir daudz ļaunāk, kā mēs varam iedomāties. On appelle ça dans la Bible la deuxième mort. Un runā Bībelē par otro nāvi. Donc la première mort que nous connaissons, c'est rien. Pour Jésus, il dort, ça c'est rien cette mort-là. Tā pirmā nāve, un arī Jēzus pret to izturās, tā tas nav nekas. Cilvēks vienkārši guļ, viņš ir iemetis, viņš ir jāatmodina. Et la pire des morts qui existe. Bet visbriesmīgākā no nāvēm. Et ça, on peut déjà être vivant et être mort en même temps. Un īstenībā mēs jau varam dzīvot šeit un būt jau miruši priekš at otrās nāves. Séparé de la source de la vie. Un šī nāve ir būt šķirtam no mīlestības avota, no dzīvības. Éternellement. Šķirtam uz mūžīgiem laikiem. Donc la souffrance, quand vous lisez dans la Bible, ils n'ont pas tous des crises comme moi. La Bible est très sobre sur la souffrance de Jésus, très sobre. Īstenībā, ja mēs skatāmies Bībele, neraksta ne tik daudz no tā, ko es tā mēģināju tēlēm izstāstīt. Bībele ir ļoti rezumējoša un viņa neizplūst detaļās par Jēzus nāvi. La plus grande souffrance de Jésus n'était pas ce que je viens de décrire, pas du tout. Tātad Jēzus vislielākās ciešanas nebija tās, ko es mēģināju šeit atklāt. La pire des souffrances pour Jésus était d'être séparé de son père. Vislielākās ciešanas bija tas, ka viņš bija nošķirts no sava tēva. Mēs to nevaram apzināties, ko tas nozīmē. Būt šķirtam no Dieva. Ça c'est l'enfer. Mēs to saucam par elli, bet nesaprotam, ko tas nozīmē. Jésus a révélé l'horreur du péché. Un Jēzus caur to atklāja grēka ļaunumu. Il a venu révéler qu'il y a une puissance de ce monde qui est réelle, ce sont les démons, le diable. Un viņš atklāja, ka šī pasaulē ir reāls ļaunums. Mēs to saucam par velnu, jeb gariem, ļaunajiem gariem. Il a voulu libérer de la plus grande menace
Un viņš ir nācis, lai mūs atbrīvot, atbrīvot no tās mūžīgās nāves, visbriesmīgākās nāves, kas vispār ir pastāvējuši pasaulē. Donc, si Jésus a accepté de mourir telle terrible mort, ja Jēzus pieņēma šādas ciešanas un tik briesmīgā nāvē nomira, c'est pour montrer de quoi il, de que ce que Dokai est venu sauver beaucoup plus grand. Tas ir tāpēc, lai parādītu, ka viņš vēlas mūs glābt vēl no daudz briesmīgākā, jo viņš to garā redzē, kas apdraud cilvēks. Donc, en réalité, c'est non péché, non péché, qui ont tué. Bet īstenībā, ja tā mēs paskatāmies ar ticības skatu, tas ir mūsu grēks, mūsu ļaunums, kas viņu nogalināja. Alors, il y a une autre mort, pourquoi, la question pourquoi nous sommes morts, pourquoi Jésus est mort. Un, ja mēs tagad turpinām pārdomāt, kāpēc Jēzus ir miris, kāda ir šī nāve. Quand vous regardez aux Colossiens, chapitre 3, verset 3. Jūs lasiet Kolosiešiem, 3. nodaļa, 3. pantā. Jā, là, on dit aussi quelque chose sur la mort. Tur arī tiek runāts par nāvi, kas tad tiek teicis. Un šī vēstule Kolosiešiem 3 saka. Vous êtes mort. Jūs esat miruši. C'est une bonne nouvelle. No vienas puses tā ir pat laba ziņa. C'est une bonne nouvelle d'être mort. Ja būt mirušam. Mais mort à quoi? Bet kam mirušam? Tieši mort à tout ce qui est mauvais. Miruši ļaunajam. Mort à tout ce qui m'enchaîne. Miruši visam tam, kas cilvēku dara nebrīvu. Mort à tout le mal que je peux faire ou penser. Miruši tam ļaunumam, ko es varu izdarīt ar prātu, ar savu gribu. Du moment donc vous êtes ressuscité avec le Christ. Jo kopš tā brīža, kad jūs esat augšām cēlušies. Recherchez les choses d'en haut. Meklējiet lietas, kas nāk no augšas. Songez aux choses d'en haut. Domājiet par to, kas ir debesīs. Non celles de la terre. Nevis par zemes lietām. Car vous êtes mort. Jo šeit jūs esat, šeit zemē esat miruši. Et votre vie désormais cachée avec le Christ. Un jūsu dzīve ir apslēpta Kristu. Et quand le Christ sera manifesté. Un kad Kristus atklāsies. Lui qui est votre vie. Viņš, kas ir jūsu dzīve. Alors vous serez manifesté avec lui plein de gloire. Jūs atklāsiet kopā ar viņu godību. C'est-à-dire il est venu aussi montrer que toute souffrance que nous pouvons connaître sur terre. Il est venu révéler aussi. Tad viņš arī nācis, lai mūs atklātu. Toute souffrance, visas ciešanas, kādas mēs vien varam pazīt uz zemes, n'est rien en comparaison avec la gloire. Nav nekas tai godībai, kas mums sagatavota mūžībā. Nous avons perdu cette gloire par le péché. Un mēs pazaudējam šo godību, kas mums ir debesīs caur grēku. Jésus est mort pour enlever la racine du péché. Tāpēc Jēzus ir nācis, lai tā var teikt, iznīcinātu grēka saknes. Ça, les apôtres proclamaient la victoire de Jésus sur la croix. Mācekļi krustā redzēja Jēzus uzvaru, piepildījumu, triumfu. Oui, et moi-même, je suis toujours étonné quand moi j'ai une petite équipe, nous avons une petite équipe, nous allons dans la rue. Un es tiešām katru reizi esmu pārsteigts. Mēs esam vairāk cilvēku šeit, tad maza komanda un katru svētdienu. Mēs sākumā lūdzamies. Nous allons dans la rue. Mēs ejam pēc tam ielās. Et alors, nous disons Jean. Un mēs sakām vienkārši cilvēkiem. Bonjour. Labdien. Je vous aime maintenant. Dievs jūs mīl šinī brīdī. Et au moment où nous disons ça. Un kad mēs to pasakām cilvēkiem. Il y a des gens qui sont, oh, ils sortent la mort de cilvēki pēkšņi atklāja, viņi tā kā apstūp. Ils font une expérience. Viņi arī piedzīvo tikšanās ar Dievu, caur mums, caur šo atgādinājumu. Jona qui dit. Un daži saka. Et pourquoi je ne fais pas l'expérience de cet amour? Viņi saka tā, bet kāpēc es neko nejūtu, jo viņš mani mīl? Deuxième point. Tas ir otrais punkts. À cause de ton péché personnel. Mēs viņam sakam tālāk šī sarunā tāpēc, ka tu esi grēkā, tu esi grēkos. À cause de blocage, toi, tu esi ka grēks ir tevi saistījis, tavas ciešanas, tevi darījušas nebrīvu. Non, ton cœur est fermé. Tad tava sirds ir aizslēgta. Et l'amour de Dieu ne peut pas te toucher. Un Dieva mīlestība nevar tajā darīt savu darbu. Alors, la personne dit, alors, je suis foutu. Un tad cilvēks saka, un tad ar mani cauri. Je suis perdu. Es esmu beigts. J'ai aucune chance, alors. Man nav nekādas cerības. Je n'ai rien espéré. Es man neko vairs nav cerēt. Et à ce moment-là, un tajā brīdī mēs sakam, bonne nouvelle pour toi. Tev ir laba ziņa. Priekš tevis. Pour ça que ce Jésus tieši est mort il y a 2000 ans. Jēzus pirms 2000 gadiem mira. Pour enlever tes tous cette crasse. Lai visu šo tavu netīrību ņemtu uz sevis. Lai atbrīvot tev no visa, kas tev traucē, būt par cilvēku. Tu cette sentiment de culpabilité. Lai visas vainas sajūtas un apsūdzības, ievainojums. Il enlève ça. Viņš no tevis noņem. Lai tu kļūtu jauns cilvēks.
Et il reçoit à ce moment-là la grâce d'accepter Jésus. Un tajā brīdī cilvēks saņem žēlastību pieņemt Jēzu. On n'essaye pas de convaincre la personne. Mēs cilvēku nemēģinām ar argumentiem pārliecināt. On vient pas avec des arguments. Mēs neejam un nepielietojam argumentus. On n'essaye pas de convertir la personne. Mēs nemēģinām cilvēks konvertēt, atgriezt un ko pierādīt. Tout ce que nous faisons, c'est annoncer et témoigner. Viss, ko mēs gribam, ir tikai pasludināt un liecināt. Et la personne a affaire, dit, oui, d'accord. Un cilvēks saka, jā. Es m'appelle très bien à Bruxelles, j'ai sonné à une porte. Es atceros vienreiz Brisele, es zvanīju pie vienām durvīm. Et y a un musulman qui arrive. Un pēkšņi viens musulmanis atver mani. Dieu t'aime. Un es viņam pasaku, Dievs tevi mīl. Un viņš man dit, moi je suis musulman. Bet viņš saka, es esmu musulmanis. Bah, je dis, Dieu aime les musulmans aussi. Es saku, viņam Dievs arī mīl musulmanis. Tiens, c'est cru, dit-il, deuxième point, lui-même. Un otrais punkts, pēkšņi viņš saka. Et dit, je me sens très coupable. Zini, es jūtos tik vainīgs, tik slikti no... Je me sens pas bien. Es nejūtos vienkārši labi. Je lui dis, ben voilà, tu comprends maintenant pourquoi les chrétiens ont Jésus. Un tad es viņam saku, tu saproti, kāpēc tev kristiešiem ir Jēzus. Nous n'avons pas de problème là, justement. Jo mums nav šīs problēmas. Mums šī vainas sajūta un apziņa tiek noņemta, jo viņš tādēļ ir miris un mēs ir brīvi. Tous ces sentiments de culpabilité. Atbrīvot cilvēku no viņa vainas. Tous ces images négatives de toi-même. Viss šīs sliktās domas par tevi pašu. Dieu tu nesevi. Il est venu révéler tu es beau. Viņš nācis atklāt un pateikt, ka tu esi skaists, brīnišķīgs, ģeniāls, neatkārtojams. Kad tu esi mans mīļotais bērns. Depuis l'être d'été, je te connais. Kopš mūžības es tevi pazīstu. Je savais que tu es en danger. Un es zināju, ka tu esi briesmās. Esmu nācis uz zemes tevis dēļ. Es biju gatavs ciest visas pasaules sāpes, lai tevi glābtu un satiktu. Un tu esi izvērts priekšā. Un kas tad man jādara? Vienkārši saku, jā, mazu jā. Dieu demande, est-ce que tu es prêt que je t'aime de telle manière que je puisse transformer ta vie? Dievs uzdod šo jautājumu, vai tu esi gatavs teikt jā, atbildēt uz to, ka es izmainu visu tavu dzīvi, to pilnīgi pārvēršu. Je te promets que tu seras témoin que je m'occupe de chaque détail de ta vie. Es apsolu, ka tu piedzīvosi un es rūpēšos par katru tavas dzīves un mazāko detaļu. Si tu crois en moi. Ja tu tici man. Celui qui croit en moi aura la vie éternelle. Tas, kas man tic, tā būs mūžīgā dzīve, saka. Il y aura plus de joie dans le ciel. Un debesis mums vairāk prieka par cilvēku, kas pieņem Jēzu, kā par tūkstošiem taisnīgiem, kas jau ir izdziedināti. Vienkārši ir jāpasaka, ka viens jā, mīlestība, jā, Dieva, bez nosacījuma mīlestība. Un arī savai sirdī, tavai nabadzībai. Pieņem to realitāti, kurā tu esi. Tavu nabadzību. Je reconnais que j'ai besoin de sauveur. Vienkārši jāpasaka, kad man ir vajadzīgs glābējs, man vajadzīgs pestītājs. J'ai besoin d'être pardonné. Man ir jāsaņem piedošana. C'est un peu comme une petite histoire, pour une petite histoire. Es lai mazliet noslēgumā jums atpūstos mazu stāstu, mazu notikumu. Donc voilà, il y avait deux amis. Bija divi draugi. Ils ont grandi à l'école. Viņi kopā mācījās, viņi bija draugi vienmēr. Ils sont séparés. Bet viņi dzīve viņus izšķīra. Un est devenu juge. Viens ir kļuvis par tiesnesi, un viens kļuva par noziedznieku. Un vienu dienu policija noķer šo ļauno cilvēku, bandītu, noziedznieku, pēc ka viņš ir apzadzis bankas un ļaunodarījis. Un pēkšņi divi draugi satiekās vienā tiesas prāvā. Tātad pēkšņi tiesnesis redz, ka tas ir viņš vecais bērnības draugs. Un viņš ir tiesnesis. Un viņš labi zina, ka viņš nevar vienkārši aiztaisīt acis, teikt, nu tu man kā draugs sēd projām. Tāpēc, ka ir vajadzīga taisnība, spriedums. Un viņš strādā taisnības vārdā. Viņam ir jābūt notiesātam par to, ko viņš ir izdarījis. Tas ir viņa darbs, viņam to par to maksā, būt par tiesnesi. Tāpēc, ka viņš arī mīl savu draugu. Un tiešām viņš ir gatavs
Nes ko darīt, lai tikai viņu glābtu? Tikai pēc fiatokijā la justice et l'amour. Un tad kā tad darīt? Ir taisnīgums un arī mīlestība. Pas d'amour sans justice. Nav taisnīguma bez mīlestības. Dieu est dans la même dilemme. Un Dievs īstībā ir tādā līdzīgā situācijā. Le diable dit à Dieu, il m'appartient à moi. C'est plus, sont plus à toi parce que tu es à moi. Pateiks tā. Šie cilvēki pieder man, tie viņi vairs tev nekādas daras gar viņiem nav. Tu obligé, tu es juste obligé de la mettre dans l'enfer. Jo, ja tu esi taisnīgs Dievs, tad viņiem tev viss ir jāsaliek ellē. Un ko tu to izdarīt? Neko tam izdarīt. Qu'est-ce que fait l'ami? Bet ko šis draugs dara? Šis draugs, šis tiesnesis? Après, il juge son ami. Viņš tātad nolasa spriedumu, tev būs jāsamaksā 300 tūkstoši naudas. Tas ir tavs sots, kas tev ir jāizpilda. Il enlève son manteau de juge. Bet tai brīdī, kad viņš to pasludina, viņš noņem savu tiesneša svārkus. Il va vers son ami. Viņš aiziet pie sava drauga. Il lui signe un chèque de 300 000. Un uzraksta čeku no savas kabatas 300 tūkstoši. Lūdzu. Voilà ce que fait Dieu. Lūk, kā rīkojas Dievs. Pour comprendre un peu, c'est-à-dire, Jésus a pris sur moi tout le mal. Līdzīgā analogiskā veidā mēs varam domāt, Jēzus ir paņēmis uz sevis visu manu ļaunumu, lai darītu mani brīvu. Un Isaija grāmatā, 6 gadsimtus, mēs jau par to lasām. Mēs visi bijām apmaldījušies kā aitas. Katrs gāja savu ceļu. Jāvē a fēra tobi sur vīna fūt a tūs. Un Jahve lika par viņu nākt visas mūsu ciešanas un vainas. Maltretē, sublijē, in uvrē pa la būš. Viņš bija tik nicināts, ka neatvēra savu muti. Kom laņu, ki se lēs mani labatoā. Kā jērs, kas tika vests uz kaušanu. Lui a été transporté à cause de notre crime. Un viņš tika caurdots mūsu grēku dēļ. Ekrasē a cause de notre fūt. Viņš mūsu dēļ tika satriekts. Et Jésus quand il a lu et dit la Bible parle de moi je dois faire ça. Un kad Jēzus lasa svētos rakstus, viņš saka Bībele, Dievu vārds šeit runā par mani. Man tas ir jāpiepilda. Je vais faire la volonté de mon père qui aime les hommes. Es izdarīšu mana tēva gribu, kas mīl cilvēkus. Et moi-même je veux sauver tous les hommes. Un es pats vēlos izglābt visus, lai neviens neiet uz zudumā. Je dis oui aux hommes. Un es saku jā cilvēkiem. Tāpēc, ka no mūžības Dievs ir teicis jā cilvēkiem. Un tieši tāpēc Dievs arī tagad prasa, lai mēs sakam jā. Viņš neprasa no mums ciest, tā kā viņš ir cietis. Mēs katrs nesam savu mazo krustiņu, mums ir savas problēmas. Tas nav nekas salīdzinājums ar to, ko un īstenībā, kurā gadījumā Dievs jau nes mūsu krusta lielāko daļu. Jo viņš tik daudz mūs mīl. Tā neiedomā mīlestību. Alors on va faire une petite prière. Un noslēgumā mēs varam kopīgi teikt mazu lūkšanu. Jā, c'est une prière de sœur Faustine. Un šī lūkšana nāk no māsas Faustīnas. Inspirée par Jésus. Un viņa to ir saņēmusi no Jēzus, viņa ir iedvesmota, viņa ir svētā. Ceux qui veulent peuvent le dire avec moi. Jūs varat atkārtot, ja jūs vēlaties, tas nav obligāti. Père éternel. Mūžīgais Tēvs. Mūžīgais Tēvs. Aujourd'hui, offre le corps et le sang de ton fils bien-aimé. Šodien es uzupurēju tev dēla miesu un asins. Šodien es uzupurēju tev tava dēla miesu un asins. Es uzupurēju tev viņa cilvēcību un dievišķību. Es uzupurēju tev viņa cilvēcību un dievišķību. Pour enlever tout le poids de nos péchés et de nos culpabilités. Lai tādā veidā tiktu atbrīvots no visiem grēkiem un vainām. Lai tādā veidā tiktu atbrīvots no visiem grēkiem un vainām. Mēs gribam pienaglot pie krusta visu mūsu nabadzību. Mēs gribam pienaglot pie krusta visu mūsu nabadzību. Izdziedini mani caur sava dēla asinīm. Izdziedini mani caur sava dēla asinīm. Donne-moi une vie complètement nouvelle. Dod man jaunu dzīvi. Dod man jaunu dzīvi. Que je puisse reconnaître toute ma vie et toute l'éternité. Lai es visu dzīvi un mūžību pateicos tev.
Es visu savu dzīvi un mūžību pateicos Tev. Par tes souffrances douloureuses, Seigneur Jésus, prends pitié de nous. Caur Tavām rūtējām ciešanām apžēlojies par mani. Caur Tavām rūtējām ciešanām apžēlojies par mani. Agneau de Dieu, Dieva ļērs, kas nes pasaules grēkus, Dieva ļērs, kas nes pasaules grēkus, donne-moi la paix. Dod man mieru. Amen. Amen. Alleluja. Alleluja. Voilà, bonne nouvelle. Labā vēsts. Le Dieu vous aime avec toute la puissance de toute. Dievs jūs mīl ar visu savu spēku. Alleluja. Alleluja. Amen. Amen.